katru ceturtdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Mazākumtautības. Interesanti un iedvesmojoši veiksmes stāsti par cilvēkiem no citām valstīm, kuri Latviju uzskata par savām mājām. Intervijas, diskusijas, aptaujas, tas viss tiešajā ēterā. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Mazākumtautības katru ceturtdienu pēc 2013. Projekta finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Mazākumtautības saturu atbild CIRNR LTD. Labdien, dargie klausītāji! Projekts Mazākumtautības piedeva iknedēļas tikšanas ar dažādu nacionālu minoritāšu pārstāvjiem, cilvēkiem, kuri uztver Latviju kā savas mājas, un šodien mūsu, mūsu studija, bet mēs runāsim caur Zoomu. Man liekas, ka armeņu veiksmīgas integrācijas piemērs Latvijas sabiedrība, armeņu mūziķis, kurš spēlēja tāda ļoti interesanta nacionāla instrumenta duduka, Tigrans Tumaņans. Labdien! Labdien! Man liekas, ka notikusi neliela kļūda, jo es esmu Tigrans, bet es nesmu Tumaņāns. Jā, es ļoti atvainojos. Jā. Es esmu Tigrans Bagojāns, Bagojāns. Diemžēl nespēlēju duduku. Jā. Es esmu grāmatvedības firmas vadītājs. Es esmu grāmatvedības firmas assistants to business. Bet varbūt jūs varat pastāstīt jūsu ģimenes vēsturi, kā jūs, kā jūs iekļuvat to Latvijas, varbūt jūsu vecāki brauc uz Latviju. Jā, jā. No mans stāsts ir tāds, ka es esmu dzimis Latvijā, jā. Un mani vecāki ir atbraukuši uz Latviju vēl padomju laikas. Sākumā tēvs ir atbraucis jau sen, kad viņam bija kāda 20 gadi, viņu aicināja, viņš nodarbojas ar sportu, jā. Ar svarcelšanu, un tad viņu pasauca uz, uz Latviju trenēties, un tā viņš arī palika. Es tam sāka pasniegt Rīgas Tehniskā universitāte. Un pēc tam arī aprecējās ar māti. Mans tevs ir no Grūzijas, no Tbilisi, un no savu sievu viņš arī atveda no turienes. Un jā. Jūs... Nu, jā, un tad esmu piedzimis šeit. Jūs esat piedzimis šeit, Latvijā, bet kāda valoda jūs runājat ar savu ģimeni? Tā bija valoda, latviešu valoda vai... Līdz gadiem trīs es runāju tikai armeniski. Jā. Un pēc tam es sāku iet uz krievu bērnu dārzu un pakapeniski es aizmirsu praktiski armeņu valodu. Mm. Nu, man palika kaut kādi tādi pamati, bet tad, kad es jau sāku iet skolā, nu, es zināju tikai dažus vārdus, var teikt. Un pēc tam jau pieaugušā vecumā es atkal iemācījos armeņu valdu, tāda sarunu valdas līmenī. Tā kā ģimene mēs runājam pārsvarā krieviski, un ir kaut kādi tādi vārdi vai izteicieni, kuras, viņus grūti nodot savādāk, un tad mēs to sākam armeniski. Ir tādas specifiskas termiņas vai, Ir, drīzāk tie nav termiņi, bet ir lietas, kuras tu tas sajūtas nevari tā precī, viņus nevar tā nodot citā valodā. Bet jūs, kādu vecumā jūs sākt mācīties latviešu valodu? Tā bija skola vai... Pagalmē, varbūt jūs runājat ar saviem draugiem? Pirmā saskarsme ar latviešu valodu man bija skolā, otrā klasa, man liekas, toreiz mums padomju laikos bija, sākam mēs mācīties, un tā bija tā kā, citā valoda, tā kā, jo es dzīvoju tādā, krievu vide. Var teikt. Tā kā, es zināju latviešu valodu, tādā skolā slimina, cik
cik mums mācīja to. Bet varbūt, kādi jūs mācījāties latviešu valodu, varbūt jums palīdzēja nu, jūsu draugi, vai tā bija nu, latviešu avīzes vai televīzijas programmas, varbūt latviešu filmas, kuras jūs skatieties nu, latviešu valodā? Nu, tajā laika praktiski man saskarsmes ar latviešu valodu nebija. Nu, es spēlēju šahu, un tur mums bija gan, gan krieviski runājoši, tur cilvēki, ja? Gan latviski runājoši, tā kā es zināju tos šahu nosaukumus, tur bandinieks, tur cirks un tā tālāk. Un, bet nu, tā draugi man pārsvarē bija krieviski runājoši, un nu, tādā, nu, filmas mēs, es neskatījos latviski, tā kā es nu, tādā, var teikt, krievu vidē esmu izaudzis. Bet kādā brīdī jūs nu, jūtīsies, ka jums vajadzētu varbūt iemācīt latviešu valodu, nu tā varbūt labāk, lai tas, tas bija jūsu darbā vai nu, cik, kādas apstākļos? Nu, kad, kad bija jābeidz skola, tad bija jādomā, kur, kur iet tālāk mācīties. Un tad es gribu iet uz Mācīties Latvijas universitātē, ekonomikas fakultāte, un tur bija trīs eksāmeni jāliek. Matematika, angļu valoda un latviešu valoda. Un tad... es sapratu, nu, drīzāk mani vecaki man pamudināja, teica, ka, nu, ja tu gribi nolikt eksāmenus, tev vajag, nu, sākt ar to nopietnāk nodarboties, un es sāku iet ņemt tāds kā privāts stundas, gan matemātika, gan latviešu valoda, un, nu, šādā veidā es sagatavojos, lai iestaties Latvijas universitātē. Un, un tā, tā bija tādā pirmā manā saskarsme ar latviešu vidi, jo tur bija pārsvara latviski runājuši cilvēki, un, un arī visa pasniegšana bija latviešu valodā. Un jā, pirmie, pirmais semestrs bija ļoti grūts, jo es ļoti maz sapratu, un mācīties bija ļoti grūti. Bet ar laiku es nu, kaut kā pieradu pie tiem termiņiem, un nu, tad, kad kaut ko jau mācies latviešu valda, tad nu, jau to saprati. Ja? Grūti bija saslēgt zināšanas krievu valda, kas man bija līdz šam, ar, ar tam zināšanam, kas deva jau latviešu valda. Bet varbūt kādas durvis atver latviešu valoda zināšana, nu, kādas iespējas viņa dos? Nu, es nezinu, pa lielam jau nevar dzīvot Latviju bez latviešu valoda zināšanām. Tad tu esi tāds, nu, nu, apdalīts, var teikt, ja? Jo visa dzīve notiek mums latviešu valodā. Gan visas valsts institūcijas strādā latviski, gan nu, visā informācijas vīde ir pārsvarā. Nu, pamata ir latviešu valodā. Tiecīgi, man liekas, ka bez... Nu, kā jebkura valsti, ja tu nezini tajās, tas valsts valoda, tad tu, tev ļoti grūti dzīvot. Bet jūs teicat, ka varbūt jūs armeņu valoda iemācieties nu, vēlāk nekā krievu valoda, nu, jūs aizmirstat un pēc tam iemācieties vēlreiz, bet cik daudz armeņu nu, ir, nu, ir Latvija, dzīvo Latvija un ir tāda armeņu
kopnē kaut kādas sabiedrības, nu, tādas biedrības, armeņu biedrības, kuras strādā Latvija apvieno dzīvojušos armeņus? Nu, es diemžēl nezinu skaitļus, cik daudz latviešu armeņu dzīvo Latvijā, bet Latvija ir armeņu baznīca, netālu no mola. Un tur cilvēki, nu, agrāk, kad bija nu, pirms tiem šitiem tagad notikumiem, kad bija, nebija ierobežojuma, tad nu, savācās cilvēki uz dievkalpojumiem, un arī, nu, tas kalpo arī kā kultūras centrs. Tur ir arī svētdienu skola priekš bērniem strādā, un vēl cik ir arī armeņu nacionāla kultūras biedrība. Kas arī apvieno armeņus un nu, palīdz rīkot dažādas kultūras pasākumus, kas ir saistīti ar kaut kādiem armeņu tautu, ar kaut kādiem notikumiem, tur piemiņas notikumiem Armēnijas vēsturē. Un palīdz, kad atbrauc no Armēnijas kaut kādi tur mūziķi vai rakstnieki. Nu, tur organizēja tā, tādas koncertas, jā, tikšanas vai? Jā. Un varbūt runājot par tādam kultūram pasākumiem, cik bieži vai rēti tā notiek, nu tagad mēs sapratam, kā koncerts mēs nevaram taisīt. Jā. Nu, jā. Nu, nu, grūti teikt, nu, tu domāju, ka kaut kas notiek, jo notiek agrāk diezgan regulāri, to reizi varbūt mēnesi, reizi divas, trīs mēnešus. Bet armeņi, kuri dzīvo Latvijā, viņi zina viens otru, vai nu, dažādi varbūt ģimenes draudzē starp citam, varbūt ir kaut kādas, nu, jūs palīdzēt viens otram, ja ir iespēja? Nu, armeņi jau nav visi vienādi, ja? Ir cilvēki, kuri vairāk turas kopā, ir tīpaši tie, kas nu, nesenes ir atbraukuši no Armēnijas. Un ir tie, kas mazāk, varbūt ir tādi, kuros nu, es nevaru, es jau nu, visus nepazīstu, ja es pazīstu tos, no ar kuriem esmu ticies, tad kaut kādos kopējos pasākumus, ja. Bet es domāju, ka es personīgi tie, kas mazāk nekā, nu, es pazīstu cilvēkus, kuri, nu, viņi vairāk tie, kas, tāpēc, ka viņi ir, nu, var teikt tādi, vairāk armeņi nekā es, no tā viedokļa, ka viņi ir no Armēnijas, viņiem gan armeņa valda ir dzimta valoda, un viņiem ir nu, lielākā tā kā, tieksme un vēlēšanas nu, būt kopā. Bet kad jums ir tādas iespējas armeņiem saglabāt savu kultūru, savu identitāti Latvijā, kādas iespējas ir? Nu, tāds, kā es sapratu, ir jā, koncertus, tikšanas, varbūt nu, ar rakstniekiem, muziķiem, bet nacionālas skolas, kaut kādas, nu, tādas... Jā, ir svētdienu skola priekš bērniem, un ir baznīca, nu, kas priekš, priekš manim ir tāds galvenais, tāds, nu, tā galvenā vieta, kur es varu satikties ar citiem armeņiem un tad parunāt armeniski, un kaut kā, nu, mēģināt saglabāt to armeņu identitāte.
Protams, tas ir pietiekoši rēti un nu, bet tomēr tas ir kaut kas. Bet Armēnija, jums palika kaut kādi radinieki vai draugi? Jā, man ir gan rādi, gan draugi Armēnijā. Un kad mēs tur braucam, tad, nu, protams, tas ir daudz tāds lielāks, nu, lielāka ietekme uz tas, gan uz valodu, gan uz tas, nu, identitātes saglabāšanu. Mhm. Bet jūs paši, kā jūs savi jūtāt, kā armēņis, latviešu armēņis, vai, nu, cilvēks tāds, kurš dzīvē Latvijā kā latvietis? Es sevi uzskatu par armēni, un, nu, tā, tāda man, nu, sajūta iekšēja, nu, bet kā armēnis no Latvijas, jā, jo... Kad es braucu uz Armeniju, es sapratu, ka es atšķiros tamēr no, no tiem armeņiem, kas dzīvo Erevānā, un pat no, teiksim, no armeņiem, kas dzīvo varbūt Maskavā, ja, ka, no, arī, no tiem armeņiem, kas nesen arī uz Latviju ir atbraukuši, jo viņi ir tad, es esmu, vai, nu, tomēr ir tās, nu, gan kultūra, gan... gan, nu, tas domašanas veids pišķiņ ir savādāks. Bet kāds tā ir, nu, kā, kāda ir atšķirība varbūt no, no armēņiem īst, nu, tā, īstiem, kur dzīvo un no dzimusi Armēnija? Nu, grūti, grūti teikt, tā noformulēt, tas, tas ir tādā sajūtu, varbūt sajūtu līmenī ir, ka... Nu, viens ir svarīgs moments, kas ir, tas ir, tā ir valoda, jā, kas man tomēr tā nav tādā, nu, var teikt, dzimta, jā. Es nepārvaldu viņu brīvi. Un nu, ir kaut kādas kultūras lietas, tādas, gan izglītība arī ir lietas, kas, teiksim, armēņiem no armēnes ir pašsaprotamas un ir kaut kādi arī, nu, paradumi, ja, kaut, nu, tādas kultūras lietas, ka, piemēram, mums vairāk cilvēki, nu, kā piemēru varu pievest, ka, teiksim, kad es tur biju Armēnijā, tur ir kaut kādas, nu, pie viesiem es tur, satikamies, jā, un tad es, nu, neatšķiru, teiksim, tur grupas, kur tur runā vīrieši savā starpā un sievietes, es runāju gan ar tiem, gan tiem, tāpēc, ka no Latvijā nav tāda sadalījuma, jā, un, un pēc tam man tā kā pajautāja, kāpēc tu tur, nu, tusējies ar, ar sievietam, jā, jo tur, nu, es pēc tam sāku to analizēt, un es sapratu, ka jā, tur, to, ko es saku, man nepamanīju, ka tur ir tā kā, ja tu atnāc viesos, tad, nu, kaut kā grupējies vīrieši runā par savām lietām un sievietes par savām. Varbūt mēs varam runāt par to, ka ir, nu, atšķirība, varbūt mentalitāte, nu, cilvēkiem, kuri dzīvo Latvijā un, nu, citur, varbūt austrumā, tāpēc, ka, nu, tā ir, mēs, nu, tā kā tāds skandināviski ir, varbūt, nu, tādi, varbūt, nu, citi. Nu, jā, viennozīmīgi, ka ir atšķirības starp, nu, tādu, var teikt, kaukāziešu kultūru, jā, un Eiropas kultūru, un, tie cilvēki, kas, nu, tādi kā es, kas ir dzimuši, auguši Latvijā, bet kas, kas tur saikni ar to etnisko savu dzimteni, viņi ir kaut kur pa vidu. Ja es, es, nu, pa lielam es neatšķiros no, no, no pariem Latvijā dzīvējušiem cilvēkiem, bet, nu, man ir kaut kādas īpatnības, īpašības, kas... kas piemēt armeņiem.
Bet cik liela mēra armēņiem iesaistītiem sabiedrīskā dzīve Latvijā? Nu, iesaistīti, nu, viņi varbūt ir aktīvu lomu spēlē sabiedrīskā dzīvē Latvijā? Nu, kādā ziņā, ko nozīmē sabiedrīskā dzīve? Nu, mums ir daži tādi pazīstami kultūras cilvēki, ja, piemēram, Rafijs Haradžaņāns, kas ir arī vispār visu nacionālo biedrību, nu, saucas Ankol. Ankol, jā. Jā, viņš ir priekšsēdētājs, es nezinu, vai tagad ir, bet vismaz viņš nu, bija ilgus gadus. Proši arī tagad. Viņš ir mūziķis, jā, un kurš aktīvu lomu spēlē sabiedriskā dzīve. Nu, varbūt ir arī kādi citi, kurus es tagad nevaru atcerēties. Bet nu, tā, ka īpaši, ka ir kaut kādi latvieši, kādu īpašu lomu spēlē, es domāju, ka nu, tieši kā armeņi, es domāju, ka nē. Es vismaz neesmu to pamanījis. Nu, es domāju, ka man doma bija tāda, ka nu, ir varbūt sportisti vai nu, rakstnieki, žurnalisti vai dziedētāji, muzikanti, muziķi, kuri arī, nu... Nu, es varbūt vienkārši ne, nu, tā kā nepiefiksēju, ka viņi ir armeņi, ja? Nu, kuros es atceros, ir Karine Paraņants. Viņa ir gan gleznotāja, gan dējotāja. Mana sieva ir aktrise, un dzied arī. Viņa aktrise ir kaut kāda teatrī vai? Jā. Un ir arī daži, nu, jāatceras, tagad es to nevaru uzreiz atcerēties, bet vispār armeņi ir... viņi vienkārši arī citās, ne tikai Latvijā, bet citās valstīs, viņi diezgan vienkārši integrējas sabiedrība un Latvija, nu, armeņi ir devuši daudzām valstīm, nu, daudzus tādus pazīstamus cilvēkus, gan no kultūras, gan no sporta. Nu, mēs zinām, jā. Jā, viņš ir viens no tādiem spilgtiem piemēram, bet ir ļoti daudz arī Amerikā, un vispār armeņiem patīk, ka ar to lepoties, un viņi vāc tādas tā kā sarakstus un veido grāmatas pazīstamie armeņi pasaulē, jā, un pieraksta tur ļoti daudz cilvēkus. Nu jā, tā kā es domāju, ka armeņi dot arī nu, savu labumu arī Latvijai. Bet runājot par to, ka ir armeņu diaspora visa pasaulē, viņa, bet, kā es sapratu, viņa atšķiras no tāda armeņu diaspora no armeņiem, kuri dzīvo Armēņijā, ja? Tā ir, nu, jūs teicat, ka tā ir pavisam varbūt citas mentalitātes, kultūras, ka, nu, armeņi cita valsti, dzīvojuši cita valsti, viņi adaptējas, integrējas ļoti labi. Nu, viņa nav pavisam atšķirīga, vienkārši ir, nu, tāda, nu, sajaukums, jā, ir gan paliek armeņu īpašības un nāk klāt arī tās īpašības, kas piemētai valstī, kur viņi dzīvo, tur Amerikā ir savādāk un Latvija ir savādāk, Eiropā savādāk, bet, nu, armeņi cenšas turēties kopā, kaut kā, lai nu, saglabātu to savu armeniskumu. Nu jā, es sapratu, ka viņi cenšas saglabāt savu nu, identitāti, kultūru un negribēja asimilēties. Bet nu, kur ir tāda... Nu, tāda
tāds punkts, kur mēs varam runāt, kā tā ir integrācija, bet tagad ir asimilācija. Kāpēc ļoti nu, tāds svarīgi saglabāt savu, savu identitāti? Nu, ir, jā, ir liela atšķirība starp integrāciju un asimilāciju, manuprāt. Integrācija tad, kad paliekot nu, savas kultūras pārstāvis, cilvēks ieiet nu, citā vide, citā kultūrā un veiksmīgi tur dzīvo un darbojas un dot labumu nu, tai vietai, kur viņš dzīvo. Ja? Un asimilācija, manuprāt, ir tad, kad cilvēks pārņem tās īpašības, kas piemetai vietai nu, valstī, kur viņš dzīvo, kultūrai, un viņš zaudē savu, savu sākotnējo tā kā, nu, nacionalitāti īpašības, un viņš kļūst jau nu, tā, tās kultūras pārstāvis, kurā viņš ir asimilējis. Ja viņš tā kā maina savu to identitāti, var teikt tā. Bet runājot par Latviju, tagad ir nu, integrācijas politika un jūs apmierina, ko dara Latvijas valsts, lai nu, saglabāt visus nacionālus minoritāšu īpatnības mūsu valstī? Nu, ziniet, es esmu diezgan tālu no politikas un es nesekoju tam... Bet no parasta darbībām, ko veic valsts, es varu teikt, ka es personīgi nejūtu nu, nekādus šķēršļus, lai palikt harmenim, ja, un mums ir gan baznīca, gan ir iespējas visas risināt gan kultūras pasākumus, gan visādas pārējos, un nav nekādu nu, aizliegumu, var teikt, šķērsļus savu identitāti saglabāt. Un caur Ankolu jūs arī varat no to šo, varbūt no kaut kādas pasākumus organizēt vai no... Nu jā, es nezinu, kādā tur loma ir valstī, tāpēc, ka esmu tālu no šiem, tā kā, nu, es tikai kā apmeklētājs viņus apmeklēju, nevis kā organizētājs. Bet, nu, cik es jūtu, personīgi man liekas, ka nav nekādu šķēršļu, un mums tās iespējas ir ļoti labas. Protams, ir dabīgie apstākļi, ka tāpēc, ka mēs dzīvojam Eiropā, dzīvojam Latvijā, mēs daudz runājam latviski un mēs sākam paši aizmirst armeņu valodu un armeņu kultūru, bet tā jau nu, ir pašam ir nu, jāliek pūles, lai saglabātu. Ja, teiksim, tā vīde, viņa dabiski tā kā, nu, nu, kā teikt, nu, liek pakapeniski zaudēt tas īpašības. Tas bet... nav nekas tāds, nu, nav nekādu, teiksim, mērtiecīgu nu, kampaņu vai mērtiecīgu pūļu no valsts puses vai no kaut kādas, nezinu, organizācijas puses, bet tas ir vienkārši dabisks process, ka jo mazāk cilvēki komunicē savā valodā, jo mazāk viņi satiekas savā starpā, un jo vairāk viņi ir pakļauti citais vidas ietekmei, tas dabiski, ka tāpat kā arī tagad mēs, mums daudz notiek nu, teiksim, komunikācijas un
Angļu valoda un arī latviešu valoda parādās kaut kāda angļu vārdi, kurus lietam tāpēc, ka nu, tas liekas tajā brīdī vienkāršāk un ātrāk. Bet tagad ir internets, caur internetu var droši nu, tur lasīt ziņas armēņu valoda, uzzināt, kā nu, notiek armēņi vai skatīties armēņu filmas, programmas, varbūt jau televīzijas kanālus. Nu, jā, es vienkārši nu, nemāku lasīt tik labi, jā, nu, man tas ir diezgan grūti, jā, tāpēc es to armeniski nelasu, bet jā, nu, tas iespējas ir, ja gribas, tad to var darīt. Mm-hmm. Jā, diemžēl mums beigusies laiks mūsu programmai. Liels paldies. Atgadinu, ka projektu finansē Medija atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem par projektu Mazākuma tautības saturu atbildes RNR LTD. Un šodien mēs runājam ar Tigranu Bagraņanu. Liels paldies jums par sarunu un visu labu. Paldies. Paldies.